Re, viss ēters ir te! Ir 6:56 minūtes. Dažviet Latvijā jau sākušas ziedēt ievas. Šis kadrs, starp citu, tepat Zaķis no rīta uzfilmēja. Un arī citviet valsts centrālajā daļā, kur ir bijis siltāks iepriekšējās dienas, ievas ir sākušas ziedēt, taču ievziedu augstumu īpaši nevar just, jo gandrīz visu laiku ir augsts. Un šorīt zemākā temperatūra no Latvijas vides ģeoloģijas un meteoroloģijas centra novērojuma stacijām bija stendē. Ap pulksteni 6:00 temperatūra noslīdēja līdz -4,3 grādiem un lielākajā valsts daļā bija neliels sals, tikai vietām Latgalē un piekrastē bija siltāks ap +1, +4 gradiem, bet zāles augstumā salna tiešām ir bijusi gandrīz visur Latvijā. Diena būs saulaina, taču arī pavēsa īpaši piekrastē. Gaisa temperatūra būs ap 9-11 grādiem, bet siltāks būs dienvidos, kur gaisa temperatūra pēcpusdienā paaugstināsies līdz pat +15 grādiem. Un šodien pūtīs lēns ziemeļu vējš. Un piekrastē brāzums būs tikai ap 10 metriem sekundē. Rīgā arī saulaina diena un gaisa temperatūra pēcpusdienā paaugstināsies līdz 11, brīžiem 12 grādiem ziemeļu, vēlāk ziemeļu austrumu vējš. Un tas nebūs galvaspilsētā tik stiprs, ja salīdzina ar vakardienu, ka tas bija krietni brāzmaināks un dzestrāks. No rītdienas laiks kļūs siltāks, bet nākamā nakts gan vēl īpaši valsts austrumu daļā būs ar salnu. Gaisa temperatūra noslīdēs Vidzemē un Latgalē vietām līdz 0-2 grādiem, pārējā valstī +1, +5 grādi, bet arī zāles augstumā citos reģionos mazliet var piesalt. Savukārt dienā temperatūra 14-19 grādi, vienīgi piekrastē vēsāks ap 12-13 grādiem, un tā kā iegriezīsies dienvidrietumu vējš, vēsums piekrasti skars Rietumkurzemē, arī Vidzemes rietumu daļā. Savukārt trešdien iegriezīsies dienvidvējš, tas sāks pastiprināties brāzmas līdz 15 metriem sekundē, un tad parādīsies arī lietus mākoņi. Nakts līdz ar to siltākā, ar mākoņiem un lietu temperatūra nebūs zemāka par 5-10 grādiem, un līdz ar to vismaz trešdienas rītā salnu Latvijā nebūs. Savukārt dienā temperatūra 13-18 grādi, piekrastē mazliet vēsāks ap +10, +12 grādiem, un nedēļas otrajā pusē biežāk pūtīs brāzmaini vēji un gaidāms arī lietus, bet līdz ar to cerība ka vismaz salnas Latvijas laukus neskars un tik augsts kā šorīt, kad termometrs stabiņš vietām noslīdējis līdz pat -4 gradiem, gan vairs nav gaidāms, bet maijā vēl ar salnām zāles augstumā gan jārēķinās.